savu vadītāju sarunu teikumā. Tagad, kas tagad notiks? Jā, tagad jau tur bija tās, ka mums bija durvīm. Tie ir Rīgas vilkači. Vilkači ir dieva suņi. Tie no savaitiem ir bijuši sargi, kas ir mantojuši vīrišķo spēku, un ne tikai spēku, bet gudrību. Ar pareizo cīņas veidu stāties pretī ļaunumam. Tā ir pat lielākā prasme mūsu dzīvē. Kaut no vilkači būtu vairāk. Vaibojieties. Un tiesma, tas ir tiešām arī gara spēks. Vaibojieties, vilkači. Oh,
tēma ir zinešana. Un mums ir tāda brīnišķīga tendence viss skaisti romantizēt. Bet bez tiem sudiem tas rozes neaug. Un tādēļ tas mēslu gods ir tas īpašais gods un tas arī tas īpašais smagais darbs. Un tā dziesma, kas līdz to skarbo un smago dzīvi vienu darīt. Un tādēļ nākamos mēs aicinām brīnišķīgu folkloras kopu no Rīgas Garda ar savu vadītāju Asnatu Rancāni, kura ir tā brīnišķīgā ziedēšanas grupa, jo tā ir salīdzinoši jauna grupa, bet ar visām tām labākajām tradīcijām, kādas folkloras kustībā ir. Te kopā ir ģimenes ar bērniem, un gluži kā jau tas vienmēr Rīgā notiek, te dzied dziesmas no visiem Latvijas novadiem. Un tā arī šoreiz Gara taka. Gan no Latgales, gan no Kursteis. Un kā tad bija zem un zem? Kaut ko? Labi, sarunāts. Es domāju, ka es droši vien būšu uzminējis, ka tā Garā taka ir tas ceļš pa garo būtu, vai ne? Cik no kuram? Tagad šādā veidolā ir lēts, daži kur pārpakuši kaut spirinās, daži jau kaut ko aizrāpies līdz vidiņa. Bet visi mūžu garumā, kas tiks pie dieviņa kariem galdiem, tie būs dziedājuši īstās dziesmas īstajā reizē. Vai jums veicās tā nokrūti?